Cits pēc cita, pārvarot pēdējos grūtākos trases metrus, lieli un mazi skrējēji tuvojas finišam. Līdzjūtēju draugu, radu un tuvinieku sveikti un atbalstīti. Noskriet 5 kilometrus nav joka lieta, tomēr daudzi to dara katru gadu. Pagājušajā gadā es biju otrais, no šogad es vēl nezinu. Bija ļoti grūti skriet, kājas sāpēja, kad jau skrēju pie pēdējo kilometru, jau ļoti kājas sāpēja. Kāpēc skriet? Kāpēc nolēmi? Es negribu sēdēt mājas, es gribu skriet, sportiskam būt. Viņš vispār mums ir tāds sportisks zēns, vienmēr ļoti tiecas uz sportu, cīnās, lai uzvarētu. Ļoti pārdzīvo, arī šodien ļoti uztraucās. Saprata, ka ir liela konkurence, pat cerības nebija, ka uzvarēs, bet rekā. Savukārt brālēniem Oļegam un Dmitrijam piedalīšanās 4. maija skrējienā apkārt Krāslavai ir kļuvusi par ģimenes tradīciju. Mēs jau 2 gadus šeit ieņemam godalgotās vietas. Oļegs iepriekšējā gadā bija pirmais, es otrais, un es pagājušajā gadā arī. Šajā gadā skrēja ir vairāk nekā iepriekšējā gadā. Konkurence bija liela, skriet bija patīkami. Pats esmu krāslietis, tāpēc vienmēr atbalstu Krāslavu. Piemēram, Daugavpilī šajā dienā nav nekādu pasākumu, bet Krāslavā paskaties, kas tur notiek. Priekš mums šī diena ir svētki. Jā, tie ir arī mūsu ģimenes locekļi sapulcējušies vecāki, vecāki un bērni. Skrējienam līdzi juta daudzi krāslavieši, gan jaunieši, gan tie, kuri paši pirms 22 gadiem piedalījās Latvijas valstiskās neatkarības atjaunošanā, gan arī Latvijas valdības pārstāvi. Tai gribētos, lai vispār mēs būtu draudzīgoki. Nu, draudzības, nu, mūsu saliedētības būtu mūsu spāks, mūsu rūsējība. Nu, protams, ļoti gribētu, ka mūsu novadūs vairāk paliktu jauniešu. Ļoti gribētos, ja katru godu šodien jūs redzēt, ir kādi skrējiņi, ir kādi vingrinojumi, ir kādas dzīsmes, idejas. Viss ir tie visu jaunietas spāks. Es novēlu drosmi, izturību un tādu spēku likt lietā tos resursus, kas ir, un tās zināšanas, kas ir Latvijas attīstībai tieši Latgalē. Krāslavas ģerbonī ir 5 airi, kas liecina nevien par mazās pierobežas pilsētiņas daudz nacionālo sastāvu, bet arī par tās iedzīvotāju spēku un izturību, ko pierādīja 4. maija skrējiens.